Jo tuvāk Saeimas vēlēšanu datums, jo vairāk cilvēku sāk pievērst uzmanību gan savas pases derīguma termiņam, gan planotā komandējuma vai ceļojuma datumam. Balsošana notiks tikai vienu dienu, un ārvalstīs vēlēšanu iecirkņi nav gluži rokas stiepien attālumā. Arī jauniešu kora balsis vadītājs ar nožēlu secina. Ne viņš, ne viņa koristi, nākam sestdien nevarēs izpildīt savu pilsoņu pienākumu. Koras nedēļas nogalē dosies uz festivālu Itālijas salā Sardīnijā, kur nav iespēju piedalīties vēlēšanās. Nevar arī nobalsot iepriekš tepat Latvijā. Itālijā vienīgais vēlēšana iecirknis atradīsies Romā, Latvijas vēstniecībā, bet korim balsis 2. Oktobrī paredzēt uzstāšanās 500 km attālajā Sardīnijā. Mēs izbraucam uz vienu nedēļu, tā diena iekrīt tieši tajā braucienā, un es vienkārši nespēju nekādi ietekmēt šīs te Saeimas vēlēšanas ar savu balsi. Es vienkārši esmu automātiski izslēgts no vēlētājiem. Man liekas, tas ir pilnīgi nepareizi, un pie tam vēl mūsdienu elektronas laikmetā sen jau varēja izdomāt kaut kādu variantu. Centrālajā vēlēšanu komisijā saka, jā, diemžēl tāds ir likums. Mūsu vēlēšanu sistēma ir ērta tiem, kas atrodas Latvijā, jo balsot var jebkurā no 949 vēlēšanu iecirkņiem. Savukārt, ja oktobra pirmajās dienās paredzēts komandējums vai ceļojums, vēlams iepriekš noskaidrot tuvāko vietu, kur iespējams nobalsot. Tā zināmā mērā ir vēlētāju algas diena, ko viņi pēc tam 4 gadus tad lietos. Vēlēšana iecirkņa darbu sāks jau šonedēļ. Tur var noskaidrot gan ziņas par kandidātiem un partiju programām, gan pieteikties balsošanai mājās. Taču balsot varēs tikai vienu dienu – 2. Oktobrī no 7. Rītā līdz 8. Vakarā. Ir jāatceras, ka ir jāizmanto tikai viens biļetens, lai ielikt vēlēšanu aploksnē. Tie cilvēki, kur ieliek vairāk nekā vienu biļetenu, un mums diezgan daudz izrādās, ir tā cilvēki, kas liek visus biļetenus, viņi faktiski ir nobalsojuši. Bet viņu balsis nevienam partijām netiek pieskaitīts. Un noteikti pārbaudiet, vai nākamnedēļ jūsu pasē nebeigsies derīguma termiņš. Pilsonības un migrācijas lietu pārvalde apņēmusies jaunu pasi laikus izgatavot visiem tiem, kas pieteikumu jaunā dokumenta saņemšanā iesniegs līdz 23. septembrim. Anda Pastere, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.